Agnese Užāne jau vairākus gadus saimnieko Matkules pusē. Viņas māju un pagalmrotā neparasti mākslas objekti, kas radīti no aizmirstiem, citiem nevajadzīgiem priekšmetiem. Un aiz katra no tiem ir savs stāsts, ceļš, kā tie ieguvuši savu otro dzīvi. Šī māja arī, šī saimniecība arī, kas ir 42. Gadā celta. 1900. Jā, 1942. Gadā celta. Nu, un ja mēs tā zinām, ka 42. Gads bija kara nu, laiks, jā, tad mēs varētu padomāt, kā kara laikā cilvēki var uzcelt māju. Tas sagādāja man to iedvesmu šajos laikos, kad tu esi. Tieši darīt tā, kā tev ir. Kas tev ir? Kad mācījos, es pat īstenībā godīgi teikšu, es negribēju mācīties par skolotāju. Tas bija mana vecāka virzība. Es ļoti gribēju īstenībā var pateikt būt par mākslinieku. Jā. Jo man bija sajūta, kad es to pasauli redzu un taustu ārkārtīgi vizuāli. Es mācījos Matkules pamatskolā, jo es esmu arī uzaugu šajā pusē Matkulē. Mani dzimtās mājas pie tēti gravās buses. Un skolotāji man ap gadiem 12. Ir kaut kāda 7. Klase. Mūs veda šeit pārgājienā. Nu, kā ir vieta rudens? Nu, pārgājienā. Un pagāja 11 gadi, kad es šķirstu albumu. Un kā jums šķiet, ko es albumā ieraugu? Mm. Es esmu nobildēta šeit, pie šīm mājām, savu 12 gados, un es sēžu neētu sviestmaiņu. Tu, ko arī jūs redzēsiet saulēs, un šeit manā tikai dzīve šajos projektos, varbūt bez dažiem varbūt varētu teikt, var iztikt. Un tie nav paši nepieciešamākie, nu, piemēram, tikai pat nu, dzīvē, teiksim, jā. Bet man katras lieta vai sīkumiņš vai radīšanas process ir tāds, nu, varētu teikt, ka dzīves vai izdzīvošanas tā kā, nu, stāsts, prieks, bauda, mirklis, viss, kas tajā var būt. Lai kur es nestrādātu, kādā es biju, teiksim, nodarbē, visur ir svarīgākais bija cilvēks. Un es kaut kā vienmēr es teikusi, un arī vēl projām saku arī visiem, viens pats nekad nav racējis. Lai kāds būtu tev dzīves plāni, projekts, bet ja tev nebūs brigāde, kā saka, vai nebūs, kas tevi atbalstīs, ne. Tu vari izsapņot daudz sapņus, bet tev ir jābūt gatavam ar šiem sapņiem dalīties gan ar saviem tuvākajiem, gan ar saviem darbiniekiem, gan ar saviem pat kaimiņiem, gan varētu teikt ar pasauli, un tad tikai viņi īstenojas. Ja mēs runājam par vietu, kur mēs tagad sēžam, šī kādreiz bija kūts, nu, tur jau arī bija vesela brigāda un vesela stāsts, vai ne? No 2000, nu, priekš, nu, tā kā varētu teikt, 21 gadu jau šeit esmu šajās mājās saules. Šī kūtiņa ir tapusi no 2007. Gada. Nu, pie viņas tikai restaurācijas esam nu, pieslēgušies. Un tas ir gājis gadu no gada, un tas nav bijis ātrs stāsts, tas ir bijis daudz gadiem stāsts, bet vislielākais prieks, ka to ir darījuši pašis, nu, savējie. Es, tētis, brālis, draugs, varētu teikt tā, svešinieki vai svešas brigādes, tad baigi nav, nu, kā saka, bosīja, katrs pats ar savām, nu, kā nu, katrs ir sanācis, mācējuši. Tā arī to, piemēram, nu, esam darījuši. Gotiņš šeit dzīvoja, nu, tur ir atstāts tā vietiņa, kur tiešām, nu, meta mēslus ārā, un tā vietiņa atstāta kā krāsaina vitrāža, un arī tāda iedvesmojoša, principā, tā kā mazā tāda, pat, nu, mazais templītis, bet, nu, tāds atstāts. Gaismas, nu, principā arī, jā, lodziņš. Tur ir, nu, jā, jo tur taču ir krāsas un iespīga gaisma. Tur arī ir, kur nolikt kaut ko, lai tu vari pats tur pačubināt. Tur šobrīd stāv man arī brīnišķīgie mani
tie laimes akmentiņi. Mans mīļākais iedvesmas, protams, Latvijā ir jūra. Ja? Un jūra, no kuras es katru reizi atnesu mājās, atrod akmentiņas ir caurumiņi. Laimīgos akmeņus. Nu, laimīgos, jā. Man vecais teica, tā iemācīja bērnībā, ka tie ir laimīgi akmentiņi. Un es tā domāju, kā tā? Tad es sapratu, ka ja tu vari ieraudzīt starp tiem tūkstošiem miljonus, tiem pie jūras krastā izkalotajiem akmentiņiem, akmentiņa caurumiņi, tas ir vienreiz, tas ir laimīti, ka tu spēji ieraudzīt. Varētu teikt tā, kā lai iemācamies dzīvē kaut ko arī, nu, piemēram, vai pat sasniegt vai ievērot, vai arī, kā saka, iedvesmoties vidēs, ja tu neiemācies vērot, ieraudzīt, un tad, kad tajā akmēdiņa arī paņem rokās, daži priekam tādu visu maziņu, un tas caurumiņš ir tik maziņš, bet tu vienalga redzi tam cauri. Tātad, ja tu spēji to, ko tu redzi ar ieraudzīt cauri, paņemsi vērot, un šīs visas, nu, teiksim, lietas, kas, nu, ap tevi ir, tad jau arī tu spēji radīt tālāk, salikt kopā lielākas lietas. Tātad tu spēji teikt kādam lielam projektam jau, jā. Tu spēji arī pilnīgi varētu teikt no nekā, teikt, es varu kaut ko radīt, jo ļoti daudz cilvēki šobrīd grib tā, es varu aiziet uz veikalu nopirkt jaunu lietu, bet vai tas ir interesanti? Man liekas, ka tas nav interesanti. Bet vai ir interesanti no tā, kas tev ir apkārt dabā un arī kas citi, piemēram, kā es sakrī, met ārā vai cits kaut ko tur grib pārlikt kaut kur citur. Un es, piemēram, tieši tāpat kā cits bija metis ārā šīs pudeles, es ņēmu, vat vedu mājās, mazgāju, korķēju ciet un katru dienu pa divām rindām pieņemsim, nu, viņas mūrēju. Un tā tapa šī 10 metrus garā siena, kaut kā 3 metri augstumā. Ja? Un arī te bija tāds pilnīgi, nu, varētu teikt, nu, tapa nenokā. Jo vajadzēja nopirkt tikai dažu lati, vajadzēja nopirkt cementa maisu un vienkārši ķerties pie darba. Un tu vienkārši ieraudzīji kaut kādas pudeles, kas kaut kur mētājās? Nu, jau kaimiņam bija arī ļoti daudz bija, un arī tur citi bija, kā jau kādreiz bija savākuši, jo, nu, nemet ārā vai tur nebija nodevuši un tā tālāk. Un es domāju, tu neesam, nu, liekam lietā. Nu, kaut, nu, jo es sapratu, ka es kā sieviešu cilvēks tajā brīdī akmeņus nemācēju mūrēt. Es nemācēju mūrēt, es domāju, ne, pudeles es mācēšu, kaut ko izdomāšu. Nu jā, un vispār 9 mēnešus, jā, kaut ko tā. Nu, tā kā bērnu principā radīt. Jā. Manā dzīvē, piemēram, nonākuši, piemēram, es arī ļoti ātri ieraugu, ko citi, piemēram, liekas, nu, tā kā mūsdienu, nu, būvniecībā, piemēram, arī var godīgi atzīties, braucu uz Rīgu un redzu pie mūsdienu lielajām skaistajām stikla ēkām tiek būvēts un īsti jau, principā, redzu, ka met ārā stiklus, nu, jo nedara kaut kāds izmērs vai kur. Un es esmu atļāvusies iejaukties tajā procesā, jo es noskatos ar domādam ārbām, nu, kā tā var. Tā ir naudiņa, zināmā mērā, ka šitā, nu, kaut kas dara. Tad šeit arī dažādi veidi stikla, objekti, bet tie ir izmantot dizainā tehniski, gan kā sienas, gan kā durvis, gan kā arī balkons. Un īpaši balkons pat ar stikla, nu, grīdu un tāds, nu. Priekš lauku vides varbūt pat nebijis, varētu teikt tā, jā. Ekstravagants. Arī ekstra pat nebijis, bet viņš ir. Bet viņš ir un, nu, arī ir tapis savā veidā, nu, eksperimentējot, riskējot, mēģinot saprasties, kā darbojas stikls, kā tas notiekas. Tad tā, tad... Bet tu vienkārši brauci garām, redzēji, ka jā. Mat ārā stiklu un pa-pa-pa. Jā, un vienkārši es... Pagaidiet, es piebraukšu lielāku mašīnu. Jā, jā, es, tā arī bija, ka es teicu, ka, nu, kaut kā man tā kā, nu, sirds teica, nu, paga, nu, šitā, nu, nu, drusku apstājamies, nu, kaut kā saudzīgāk pie tā, nu, jā, nu, jāpieiet, jā. Vienu gadu ļoti zaģējām bija jāiztīra birstaliņa. Tik skaisti bēzes vienāmā mērā tiek nozāģēt un stāv un es skatos, domāju, nu, nē, es nevaru tā vienkārši noskatīties. Un tad tapa no tiem bērziem, tapa ļoti daudz tādas 7 simboliskas bērzes, piemēram, piramīdiņas.
varētu ieraudzīt to pirti, ko jūs tagad būvējat? Pirtiņa ir nākusi ilgi. Vispār ir nācis ilgi tāpēc, ka man ir tā, ka neviena lieta neatnāk tādu, saka, tā kā būtu gleznotā, bet tā līnija, kas vēl, kāpēc tas notiek. Paredzēts jau bija 20 gadu apakaļ, kad nu, vajadzētu arī pirtiņu, kā laukos nebūtu pirtiņu, un man patīk arī pirts, nu, šī visi rituāli un tās lietiņas. Un nekā, un to vietu es zinu saņa, un tā vieta ir saņa, un tur ir apčubināta, apstaigāta, un, nu, ušķubināta, un nekā. Kaut kā, pēkšņi es tā sežu, man taču ir malka. Ir malka. Jā, ir. Sāku izpētīt par malkām, nu, kā viņas tur būs, nepūk, kā viņa darbojas, uzzināju stāstus, kāds ir augsnes, kāds ir priedi, kas ir, ko var likt, ko nevar likt, kā viņa tur strāk. Un tad es sapratu, ka, jā, man nav, kas ir ļoti daudz, baigiet tūkstoši, es sapratu, nu, es celtu, nezinu, kādas tur, nu, būvas tādas vai vispār dārgas. Es domāju, bet nav jau svarīgākais dārgumā. Svarīgākais, vai es to pati gribu. Un kā es to gribu? Un kā man tas, nu, kā es to mācīšos darīt? Un tad es sapratu, ka kaimiņš ir izredz dīķi, no dīķi un dabūt vietējo malu. Tad es domāju, nu kā, bet senos laikos taču cilvēki arī cēla mājas vai būvēja savu pirtiņas nekurienē. Un dzīvoja. Tad es sapratu, koks man ir, mals man ir. Akmens man ir. Nekur problēma. Nekur? Tā tad ir jāsāk tikai no viena, nu, stūrīšu iezīmēt, nu, darīt. Tieši tā. Un viss. Mēs zinām, un nav nekādas noslēpums, ka mēs lielākā daļa jauniešu sēdējām un studijas bija mājās. Uh-huh. Bet tu taču nevar visu laiku studēt, tu tikai pie ekrāna ir tā? Nu, nē. Nu, nē. Es tagad, tā kā, nu, te arī dzīvojošā, loģiski, mamma, persona, domāju, nu, kaut kā jāmēģina, nu, to, nu, tā kā to telpu ārpus arī piepildīt. Un tad mēs ar viņu noslēdzam tādu, nu, improvizāciju, ka viņš pa sev un pirmo reizi mūžā būvēs taisīs zeberiņu žogu. Un mums bija noslēgts, tā kā mēs smējāmies līgumas mērķim. Ka līdz decembrim, 23. decembra vakaram ir jābūt pabeigtam. Nu, ka kaut kādam mērķim ar tomēr, nu, jābūt, ka tu iesāc, ka tu to mērķi tā kā pats sev, nu, tā kā, nu, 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 piefiksē. Viņš īstenībā pats tur pējās, ka sēdēja tajā 23. Nu, ka viņa acīs bija tas stāsts. Bet es to izdarīju. Un es zinu, kas arī saviem bērniem vai arī citam, tas man ienāk paliks manā, nu, atmiņā vai manā darbībā. Nākotnes tā vīzija vai plāns, kas man ir, kas saka, mazais namiņš, mazais saules namiņš, kur šobrīd es tā kā, nu, turistiem un, kā es saku, ciemiem īrēju. Un mazajam namiņam nav tā kā vizuālā, viņš kā ir kara laikā uzbūvēt šī ārija, un tā arī viņš šobrīd ir. Un es šobrīd izsapņoju, kāda ir jābūt šai ārienai. Un kas tur būs? Drīkst pajautāt. Bet es jūtu to, ka tas būs tā, ka tur būs jāiestājas ļoti daudziem arī Latvijas cilvēkiem, kā es teicu, kopā. Nu, vienai nav man rakšā būs kopā. Man ir doma tāda, ko es gribu. Es varu pateikt, jā, es atzīšos. Es par vienu sienu atzīšos, šo vienu pirmo sienu, kur brauc iekšā saules sētā. Man ļoti patīk spoguļoties, vizuļoties, graznoties, jā. Un es viņu redzu kā tādu ļoti, ļoti bagātīgu sienu, kur būs ļoti daudz spoguļu elementu. Un man ir tā, domāju, akcija taisīšu, tad, kad es būšu to sienu, nu, tā kā norāmējusi, nosiltinājusi, ka būs no Latvijas gribēs, kad es varēšu savu spogulītu atvest tad pie viņa. Tad tiešām sanāks kā saules kalns tāds, nu, tu iebrauc kāds un uzreiz. Uzreiz tu visu redzi, kāds tu ierodies. Un kāds, viņš arī atspoguļos to, kas ir.